Šovasar apritēs 155 gadi kopš Praulienes pagasta mācītāju muižā tika sarīkoti pirmie skolu jaunatnes kopdziedāšanas svētki Latvijā. Zīmīgi, ka tieši šobrīd tiek pabeigta tepat līdzās esošā dziesmu svētku virsdiriģenta Haralda Meģņa dzimtas māju dzintari atjaunošana. Lai īstenotu vērienīgo ieceri par lielās dziesmu vietas izveidi, darbu vēl daudz, taču sava veida posms tiek noslēgts. Šajā laikā mums vēl pat sevišķi ir jādomā par to, lai stiprinātu to kultūras dziesmu svētku tradīciju. Un tad šī vieta ir tāda, kur ik viens var atnākt un sajusties un ļauties dziedāt, justies brīvi, droši, sajust to, kas ir dziesmu svētki, vairāk iepazītos un ne tikai tādā muzeja kontekstā apskatīt un izzināt, bet arī darboties praktiski. Mājai piešķirta jauna elpa, taču saglabājot tās kultūrvēsturisko mantojumu un nodrošinot to pieejamu Madonas no iedzīvotājiem un turistiem. Šeit ir iespēja sanākt visiem kopā, sajust to izjūtu, kā ir sēdēt atkal skolas solā, un šī vispār telpa ir paredzēta radošām darbnīcām, meistarklasēm un arī lekcijām un prezentācijām. Savukārt blakus telpā, ja Krišjānim Baronam ir dainu skapis, tad šeit unikāls dziesmu svētku skapis, kas laika gaitā glabās aizvien vairāk vēstures liecību kopš dziesmu svētku pirmsākumiem līdz mūsdienām. Būs iespēja apskatīt, kas šeit atrodas, un paklausīties šīs dziesmas, kas arī dziesmu svētkos ir izskanējušas. Tie, kas vēlēsies, varēs arī nodot kādu īpašu lietu, kādu piemiņas vainu grāmatu, dziesmu kora grāmatu vai kādu nozīmīti no dziesmu svētkiem un šeit noglabāt dziesmu svētku skapī. Kā stāsta muzeja vadītāja, jau šovasar plānots iekārtot arī ēkas otro stāvu. Otrajā stāvā ir vairāk plānots uzņemt arī interesantas, radošas personības, būs iespēja nakšņot uz siena guļamajiem maisiem, kas arī ir tāda īpaša lieta, un sajust šo atmosfēru, sajust šo vietu, kaut ko palasīt, varbūt pamuzicēt. Tā kā Meģņa vārds ir nesaraujami saistīts ar dziesmu svētku tradīciju, jau sākotnēji apvienojoties dziesmu svētku tradīcijai pietuvinātiem cilvēkiem, tika radīta ideja par lielās dziesmu vietas izveidi vietā, kur savulaik dzīvojas virsdiriģents, aptverot teritoriju ap to. Šis pasākums nav lokāli mēroga pasākums, tas ir nacionāls nozīmes veidojums, un tāpēc arī tika sasaukta darba grupa, kurā mēs iesaistījām arī izcils cilvēks Jāni Ērenštreitu, Arnoldu Klotiņu, mūzikas zinātnieku, kur liekot visas kopā idejas, tāpat pēc tam piesaistot Mākslas akadēmiju, arī Ivaru Mailīti, Ines Mailīti. Viss kopā tas deva fundamentālu pētījumu, pamat ir savākt ļoti daudz materiāli. Un teikšu tā, taisa pirmā posmā tieši tika radīta bāze, lai to visu šobrīd attīstītu. Madonas nauds ir ļoti bagāts ar kultūras personībām, kas ir izdarījuši gana daudz Latvijas kultūras dzīvē. Mēs jau šeit varam nosaukt Jāni Norvili, Haraldu Meģni, Teodoru Reiteru. Tātad tie ir ar mūziku saistītās personības, Artis Kumsārs, tāpatās Ilze Indrāne. Un ļoti svarīgi ir šo vēstījumu nodot ne tikai madoniešiem, bet jebkuram cilvēkam visā Latvijā. Un šī vieta kā tāda ir kā simbols, kas parāda to kultūras devumu laiku laikos. Pirmā dziesma, skolēnu dziesmu vieta, tātad kora tradīcijas, ko mēs vēlētos, lai tas atdzimst un parādīt, cik ļoti kultūra Madonas novadā ir bijusi svarīga un cik ļoti svarīgi to būtu uzturēt kā joprojām eksistējošu un ar tādu pozitīvu rezultātu un rezonanci visā sabiedrībā. Es gribētu novēlēt, lai visas šīs pamatīgās idejas tiek realizētas un attīstītas. Tā skaitā idejas par dziesmu svētku skolu, par to var ielikt skolas somā, arī piedāvājumā. Tātad tas ir jāatver nevis kā muzejs, kas ir apskatīties ekspozīciju tikai, bet viņam jābūt aktīvam ar visu Latvijas jaunatnes iesaistīšanu, jāattīst interaktīvās lietas. Jau sākotnē plānā bija, ka šis ir pirmais etaps, otrais etaps ir saimniecības ēkas sakārtošana, kur tā interaktīvā, digitālā, interaktīvā, mūsdienīgā jaunība, vai piestāvošās lietas, kuras tad šo vietu varētu padarīt tiešām par tādu dzirkstošu punktu dziesmu panorāmā Latvijā. Būtiski, ka iecere paredz arī pasteigu taku izveidi un vērienīgu vides objektu izvietošanu tajās, savukārt dobeles ceriņi par godu virsdiriģentam ir uzpotējuši ceriņu šķirni Haralds Mednis, kas kopā ar šķirni Tēvzeme tiks stādīts pagalma teritorijā. Sandra Zariņelvis, Sāzers, RTV.